Šis viss māju rajons ir izpostīts par ūdens sadragātajiem dārziem, iznīcinātajām siltumnīcām un sagāztajiem žogiem šeit neviens nepārdzīvo, jo izpostīts arī mājas. Un jau pāris dienas pēc plūdiem parādās pelējuma smaka, bet priekšā ir ziema. Ārā paliek vēsāks, elektrības arvien vēl nav. Šajā namā palīdzēt atbraukuši pieaugušie bērni un viņu draugi. Vai varat parādīt nedaudz no savas mājas? Apavi nav jāvelk nost. Izskatās kā mājā, kura vien gatavojas nodošanai eksploatācijā. Pārketa grīdas jau izrautas, durvju ailes tukšas, jo durvis bija koka. Virtuvē dažas mēbeles palikušas, bet tās arī metīs ārā. Īpašniec norāda, ka pirms 27 gadiem bija lielie plūdi. Viņiem tik drīz nevajadzēja atgriezties. Un toreiz esot runāts, ka kas tāds iespējams reizi 100 gados. Un tomēr. Es nedomāju, ka visiem ir apdrošināšana pret plūdiem, jo lieli plūdi bija 1997. Gadā, un mēs domājām, ka tie neatgriezīsies vismaz 50 gadus. Tie bija 100 gadus plūdi, kuri atgriezās pēc 27 gadiem. It was like once in 100 years, and it came back after 27 years. Īpašniec dēls arī paspējas nofilmēt, kā upe ienāk istabā. Iekšpusē izskata tieši šādi. Un ārpusē. Mēs dzīvojam augšstāvā, bet domājam, ka mammai būs jādzīvo kaut kur citur, kamēr šeit būs apdzīvojamāks. Jo mums nav nec elektrības, nec siltā ūdens. Un arī jaunieši drīz dosies prom, lai atgrieztos universitātē. Viņi norāda, ka vēl laimējies. Kaimiņu mājā cilvēkiem nav iespēju apmesties citur un māju atjaunot pakāpeniski. Tur ģimene ar diviem bērniem dzīvo vienā istabā un suņa būda nolikt uz jumta terases. Kā norāda nama īpašniece, šādi stāsti šeit ir desmitiem, ja ne simtiem. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Krnovas, Čehijā.